krāsmatām pāri. Tu gāji pār tilta, sārtajām liesmām, krāsmatām garām un neru smiekliem, bēgot no mīlas, mīlestībai pretī, cerot, ka citur tā laimīga būs. Brūk tilta balsti un naivie sapņi, neru smieklus sejām met vējš, liesmu mēlēm tev nolaizot kājas, cerības jaunas pār tevi nāk. Sabruc tilts, paliek aiz tevis, krāsmatas, neru, ņirdzīgie smiekli, upes traumē iemestie sapņi, kuriem vērtības sen jau vairs nav. Pretī ir ceļš, nezināms, tāls, gaismas pielietas, putekļiem klāts, varbūt kāds tilts, nesagrauts, tīrs, sagaida tevi, varbūt jau rīt.